Vai te kāds ir? Esiet sveicināti, dārgie draugi! Šodien jūs kopā ar mani dosieties ceļojumā pa Latvijas pilsētām, lai uzzinātu vairāk par prestižo pieaugušo neformālās izglītības ceļojošo balvu Saules laiva. Aiziet! Balva Saules laiva tiek piešķirta par izcilu ieguldījumu pieaugušo neformālajā izglītībā. Pirmais pieturas punkts – Rīga. Šeit balva tiek pasniegta katru gadu pieaugušo neformālās izglītības profesionāļiem, kur uzdrošinās sapņot un mainīt pieaugušo neformālo izglītību. Tieši šeit, Latvijas sirdī, sākas mūsu stāsts. Ar katru gadu balva kļūst arvien nozīmīgāk. Tas ir simbols drosmei, inovācijām un kvalitātei. Šeit, Jelgavā, 2016. gadā Saules laiva pirmo reizi atceļoja pie profesionāļiem, kuri iedvesmo vietējos iedzīvotājus, un šobrīd Zemgales reģiona kompetenču attīstības centrs ir lielākais un modernākais pašvaldības pieaugušo izglītības centrs Latvijā. 2017. gadā Ogres tehnikums saņēma balvu Saules laiva par ieguldījumu pieaugušo neformālās izglītības veicināšanā ar uzsvaru tieši darba tirgum nepieciešamo prasmu iegūšanā. Wow! 2018. gadā Dobeles pieaugušu izglītības un uzņēmējdarbības atbalsta centrs saņēma balvu Saules laiva, jo centrs vienmēr ir par izaugsmi un attīstību. Izcili! Latvijas Nacionālā bibliotēka atzīst, ka 2019. gadā saņemtā balva ir bijis daudzu gadu ilgā un profesionālā darba pieaugušo neformālajā izglītībā novērtējums. Tas ir pelnīgi. Pieaugušo izglītotājiem 2020. gads ir bijis kvalitātes pārbaudes un ātru pārmaiņu gads, kad īsā laikā bija jāspēj pārkārtoties no klātienes darba uz attālinātām mācībām, un savu profesionalitāti šajā gadā apliecināja Baltijas Datora akadēmija. Tas gan bija izrāviens. Latvijas Lauksaimniecības universitātes mūžizglītības centrs tika atzīts par labāko 2021. gada pieaugušo neformālās izglītības sniedzēju, atzīstot, ka izglītības darbā vislielākā vērtība ir komandai. Ekscelenti! Latgales industriālais tehnikums. Šeit pieaugušo izglītība ir vairāk nekā mācības. Tā ir kopiena un sadarbība, jo tehnikums strādā, lai cilvēki iegūtu papildu zināšanas šajā augstās konkurences laikā. Tas ir spēcīgi. Saules laiva 2023. gadā atgriezās uz Jelgavu. Zemgales reģiona kompetenču attīstības centrs 2 reizes ir saņēmis Izglītības un zinātnes ministrijas un Eiropas pieaugušo mācīšanās elektroniskās platformas EPAL Latvija Nacionāla atbalsta dienesta balvu Saules laiva par nozīmīgu ieguldījumu pieaugušo neformālās izglītības procesa veicināšanā un kvalitatīva mācību procesa nodrošināšanā. Nu, gan brašie! Un tā mēs esam nonākuši līdz galvenajai pieturai, vietai, kur izglītības profesionāļi no visas Latvijas sanāk kopā, lai apbalvotu labākos no labākajiem. Saules laiva ir vairāk nekā balva. Tā ir pieaugušo neformālās izglītības izcilības simbols. Varbūt tu būsi nākamais, kurš iegūs Saules laivu. Pievienojies mums ceļā uz izcilāku pieaugušo neformālo izglītību un kļūsti par daļu no šīs profesionāļu kopienas. Tiekamies! Vai te vēl kāds ir?